Re, viss ēters ir te! Divas personas aizturētas aizdomās par ilgstošu sadarbību ar Krievijas militāro izlūkdienestu. Personas pērn aizturēja Valsts drošības dienests sadarbībā ar militārās izlūkošanas un drošības dienestu. Valsts drošības dienests izmeklēšanā ieguvis ievērojumu daudzumu pierādījumu, arī dokumentus un datu nesējus, kas apliecina abu aizturēto vainu. Viens aizturētais savā profesionālā darbībā ieguvis informāciju par Nacionālo bruņoto spēku un NATO sabiedroto aktivitātēm Latvijā un nodevis šo informāciju Krievijas militārajam izlūkdienestam. Arī otru personu tur aizdomās par līdzīgiem pārkāpumiem. Tikšanās ar Krievijas izlūkdienestu pārstāvjiem esot notikušas kaimiņu valsts teritorijā. Abām šīm personām ir piemērots aizdomās turētās status un drošības līdzeklis apcietinājums. Izmeklēšanas interesēs drošības dienests plašāku informāciju pagaidām nesniedz.